Lasījums no Jāņa atklāsmes grāmatas 12. Nodaļas, kas ir arī šīs dienas prediķa teksts. Izcēlās karš debesīs. Mihēls un viņa eņģeļi sāka karu ar pūķi, un pūķis un viņa eņģeļi karoja. Bet viņam nepietika spēka, un tie zaudēja savu vietu debesīs. Milzu pūķis tika satriekts. Sansenā čūska, ko sauc par velnu un sātanu, kas maldina visus pasaules iedzīvotājus, viņš tika nomests, un līdz ar viņu nomesti viņa eņģeļi. Tad es dzirdēju skaļu balsi debesīs. Ir atnākusi pestīšana, mūsu Dieva spēks un valstību, un viņa Kristus vara, jo ir nomests mūsu brāļu apsūdzētājs, kas apsūdzēja tos mūsu Dievu priekšā dienām un naktīm. Viņi uzvarēja to ar jēra asinīm un savas liecības vārdiem, jo viņi neturēja savas dzīvības mīļas un devās pat nāvē. Tā Kunga vārds. Tas Kungs ar jums. Lasījums no mūsu Kunga Jēzus Kristus evaņģēlija, ko pierakstījis Matejas 18. Nodaļā. Mācekļi gāja pie Jēzus un vaicāja, kas tad ir lielākais debesu valstībā? Jēzus pieaicinājis kādu bērniņu un nostādījis to viņu vidū, sacīja. Es jums saku, patiesi, ja jūs nemaināties un netopat kā bērniņi, jūs neieiesiet debesu valstībā. Tad nu ik viens, kas pats to pazemīgs kā šis bērniņš, ir lielākais debesu valstībā. Un kas uzņem vienu šādu bērniņu manā vārdā, tas uzņem mani. Kas apgrēcina vienu no šiem mazākajiem, kas tic uz mani, tam būtu labāk, ja tam uzkārtu dzirnakmeni kaklā un to noslīcinātu jūras dziļumā. Vai pasaulē, kad nāk apgrēcība? Apgrēcībai gan ir jānāk, bet vai tam cilvēkam, caur kuru nāk apgrēcība? Un ja tava roka vai kāja tevi apgrēcina, nocēr to un aizmet projām. Labāk tev tizlam un kroplam ieiet dzīvībā, nekā ja tev ir abas rokas un kājas, un tu tiec iemests mūžīgā ugunī. Ja tava acis tevi apgrēcina, izrauj to un aizmet projām. Labāk tev vienacainam ieiet dzīvībā, nekā ja tev ir abas acis, un tu tiec iemests elles ugunīs. Pielūkojiet, ka jūs nevienu no šiem mazākajiem nenonicināt, jo es jums saku, viņu eņģeļi debesīs vienmēr redz mana debesu tēva vaigu. Tā Kunga evaņģēlijs. Debes tēvs, mēs pateicamies par šo brīdi, kurā tu mūs pulcini kopā pie tava vārda. Mēs lūdzam, Kungs, atdari mūsu sirdis un prātus iepratim taviem vārdiem. Jo tavi vārdi bija, ir un būs mūžīgā patiesība un dzīvība. Āmen. Ja vien mēs painteresētos, mēs atklātu, kad dzīvojam eņģeļu, varētu sacīt, renesanses laikmetā. Interese par garīgām parādībām, garīgām būtnēm ir ļoti liela. Pat tādu cilvēku vidū, kuri nebūtu sevi neuzskata par īpaši reliģioziem. Cilvēki, dažkārt noguruši no ikdienas rūpēm un raizēm, gribēdami kaut nedaudz izrauties no dažādos aspektos drūmās, pasaules realitātes, labprāt vēlas piedzīvot kaut ko jaunu, kaut ko nebijušu, kaut ko garīgu, kaut ko pārdabisku. Taču pats Dievs un attiecības ar viņu, tas daudziem cilvēkiem šķiet pārāk konkrēti, pārāk tieši, varētu pat varbūt sacīt pārāk nopietni. Savukārt eņģeļu un citu garīgu nemateriālu būtņu pasauli daudz priekšstatos nekādas īpašas
saistības nerada. Tas ir gandrīz vai tāpat kā noskatīties kādu zinātniskās fantastikas filmu. Kurš tad īpaši satraucas, ja kāds fano par zvaigžņu kariem vai atriebējiem un ir izlīmējis mājās šo filmu plakātus vai izlicis kaut kur atribūtikus suvenīrus? Protams, daļai cilvēku pārdabisko būtņu pasaule ir kļuvusi par savu veidu biznesu un līdz ar to arī par tādu izdzīvošanas jautājumu. Kā jau sacīts, ja mēs painteresētos, mēs ieraudzīt, ka mūsdienās ir iespēja apmeklēt dažādus dziedniekus, kuri atvieglos jūsu dzīvi, pateicoties spējai piesaistīt eņģeļus un viņu enerģiju. Ir iespēja iegādāties, piemēram, tā paša ērceņģeļa Mihaela dziedinoša efekta gleznas, sākot no pāris eiro vērtībā, nu tāda maza formāta, un beidzot ar pārsimts eiro vērtībā liela formāta. Un saprotams, ka gleznas ir autentiskas, jo ērceņģelis pats esot parādījies un ļāvies uzgleznoties. Tieši tādēļ jau arī dziedinošais efekts, jo visu izšķir tas smalkais enerģētiskais starojums, ko pauž arī cits starpā pareizais krāsu salikums. Un jāsaka, cilvēku ar šādiem un līdzīgiem stāstiem ir daudz, daudz vairāk nekā mums varbūt pirmajā brīdī šķiet. Uz šādu pieredžu un aktivitāšu fona daudzi, es pieņemu daudz klātesošie, mani ieskaitot, izskatās diezgan švaki, diezgan nožēlojami, respektīvi negarīgi. Nekādu pārdabisku ar smalku enerģētiku apveltītu būtņu, nekādas brīnumainas, pārpasaulīgas dzīves pieredzes, tik vien kā lasu par eņģeļiem Bībelē un mierinu sevi ar domu, ka varbūt daudz svarīgāk par to, kas viņi ir paši par sevi, saprātīgas nemateriālas būtnes vai tikai tāds literārs izteiksmes veids, lai aprakstītu kādas dzīves parādības un likumsakarības, varbūt daudz svarīgāk būtu saprast, ko viņi pārstāv, kas aiz viņiem stāv, kādas tad realitātes eņģeļi izsaka, kādas paradigmas viņos ir ieraugāmas. Lūk, mēs jau dzirdējām lasījumu no Jāņa atklāsmes grāmatas. Tā apraksta divējādas dabas eņģeļus, lai caur šo attēlojumu mums atklātu, paskaidrotu, kas ir tās cīņas, kas ir tās sekas, ar kurām cilvēkam šajā pasaulē, savā dzīvē ir jārēķinās. Lūk, kā jau dzirdējām, vienā pusē ir ērceņģēlis Mihēls un viņa karapulki, otrā pusē pūķis, čūska, kas pastāv jau kopš pirmsākumiem, Sātans, Velns un viņa leģioni. Taču sapratīsim pareizi, te nenotiek nekas līdzīgs tam, kā to attēlo bieži vien viduslaiku gleznotāji vai renesanses laika, kur eņģeļi spārniem švīkstot pa debesīm dzenā viens otru un ērceņģelis Miķelis ar zobenu rokā nodur vai nocērt galvu kādam nešķīstenim un visi atvieglot nopūšās, labais ir uzvarējis. Šīs ir bildes, šie ir salīdzinājumi, tās ir metaforas, kuru uzdevums ir atklāt kādu realitāti, kādu patiesību par Dievu, par cilvēkiem, par mūsu savstarpējām attiecībām. Un mūsu, kā Bībeles stāstu lasītāju uzdevums ir mēģināt saprast, kas tad ir tās likumsakarības, kuras Dievs vēlas palīdzēt mums mūsu dzīvē ieraudzīt un ar tām rēķināties. Minētais pūķis, čūska, Velns, Sātans, kā jau labi saprotam, simbolizē ļaunumu. Ļaunumu, kas nav tikai tāda abstrakta filozofiska kategorija,
bet kas vienlaikus nav arī lokalizējama tāda pārdabiska būtne, kuru noķerotais āža kājas un iesprostojot būrī, nu pasauli tad tiktu atbrīvota no ļaunuma pieredzes. Ļaunums. Ļaunums ir realitāte, kas atrod savu izpausmi neskaitāmos veidos un kombinācijās mūsu ikdienas dzīves pieredzē. Un mēs visi tajā esam iesaistīti. Brīžiem kā nevainīgi upuri, bet brīžiem kā visnotaļ aktīvi šī ļaunuma radītāji un īstenotāji. Un, diemžēl, mūsu dzīve ar to visu ir tik ļoti pārsātināta. Pārsātināta ar šo negatīvo ļaunumu pieredzi, ka mums ir ļoti grūti iedomāties kaut ko ārpus tā. Pat mīlestība mūsu pieredzē ir ļoti plaša spektra emociju un rīcības sajaukums. Ja mums katram pajautātu, vai mēs mīlam savus vecākus, dzīvesbiedru, bērnus, draugus un tā tālāk, pieņemu, ka lielākoties atbilde būtu, nu bet, protams, kā gan citādi, jā. Taču, ja mēs padomājam un atceramies, ko tik daudzo gadu laikā mēs neesam par viņiem padomājuši, ko tik visu neesam pateikuši vai izdarījuši, jā, arī pietiekam daudz slikta, arī pietiekam daudz ļauna. Bet tajā pašā laikā mēs taču viņus mīlam. Lūk, un kad mums saka, ka arī Dievs ir mīlestība, mums ir pilnīgi skaidrs, ko tas nozīmē. Ko tik visu viņš par mums nepadomā, ko tik viņš mums visu varētu pateikt un ko tik visu reizēm arī izdara. Un tajā pašā laikā, Dievs ir mīlestība. Taču evaņģēlija uzdevums, kristīgās vēsts uzdevums, Kristus dzīves uzdevums, visas jaunās derības vēstījuma uzdevums ir mūs no šiem maldiem atbrīvot. Mīlestība tuvākajam ļauna nedara, savulaik secināja apustuls Pāvils. Un Dievs tiešām ir mīlestība, pārliecinājās apustuls Jānis. Dievs ir mīlestība bez naida, bez atriebības, bez sāpēm, bez pārdarīšanas. Dievs ir mīlestība bez naida, bez atriebības, bez sāpēm, bez pārdarīšanas. Bet vai tāda mīlestība vispār ir iespējama? Mums to ir ļoti grūti saprast, jo ļaunums, Sātans ir piesavinājies, kā to dēvē kāds teologs, viltus transcendenci. Jeb lietojot atklāsmes grāmatas piedāvāto tēlu sistēmu, varētu sacīt, ka ļaunums ir ieperinājies debesīs, nostājies līdzās Dievam, cenšoties kļūt viņam līdzīgs, cenšoties nomaskēties, saplūst ar Dievu. Taču Jāņa atklāsmes grāmata mums rāda, ka ļaunumam debesīs vietas nav. Vai, tulkojot burtiski konkrēto vārdu, neatradās vieta. Tas ir tas pats grieķu vārds, kuru piedēvē Arhimēdam, kad viņš pēc kārtējiem meklējumiem nonācis pie atklājuma, esot skraidījis apkārt un saucis, atradu, atradu. Ļaunumam neatrodas vietas debesīs. Ļaunumu tur var meklēt. Var iedomāties, ka tas tur mājo. Ka Dievā ir šie ļaunuma aspekti. Bet ja meklēšanu tiešām veic rūpīgi, un raugās uz pasauli ar Kristus acīm, respektīvi caur viņa iemiesoto un pasludināto evaņģēliju, ļaunumu debesīs atrast nevar. Respektīvi, var jau mēģināt Dievā ieraudzīt ļaunuma izpausmes, taču to tur nav.
jo tā patiesība, kuru Kristus atklāja par debesu tēvu, tā patiesība, kuru pārstāv arcangēls Mihaēls un viņa eņģeļu pulki, tā patiesība izmet ļaunumu no debesīm. Patiesība par Dieva būtību nav savienojama ar iedomām par viņa ļaunumu. Cilvēks beidzot drīkst pacelt acis uz debesīm bez bailēm, ar paļāvību. Ja Kristus nebūtu nācis ar savu evaņģēliju vēsti, mēs aizvien dzīvotu kā tādi grauzēji. Jūs zinat, kas uzdrošinās uz brīdi izlīst no savām alām virszemē, bet tad skraida apkārt tādi baiļi un adrenalīna pilni, nemitīgi gaidīdami apdraudējumu no debesīm. Jo tur taču augstu gaisā lido kāds izsalts plēsējs, kurš vēro katru mūsu kustību, kuram nepaslīd garām neviena detaļa, un kurš jebkurā brīdī ir gatavs mesties lejā mūs saplosīt. Bet nē, debesīs pūķa nav. Nec Dievs, nec debesis mums neuzbrūk. Mūs neapsūdz. Mums nav jābaidās no debesīm un no Dieva. Ja ļaunums kaut kur ir, un to Jāņa atklāsmes grāmata grib pasacīt ar šo neparasto tēlu, ar šo cīņu, kuras rezultātā, lūk, ļaunums tiek notriekts no debesīm uz zemes. Ja ļaunums kaut kur ir, tas ir tepat mūsu pasaulē, mūsu cilvēku pasaulē, mūsu vidū, manī, mūsos, darbojas un valda dažne dažādi destruktīvi mehānismi, kas, ja netiek atpazīti, izmainīti vai vismaz kontrolēti, tie noved pie vardarbības, tie noved pie naida, tie noved pie pārdarīšanas viens otram. Un neviens no mums nav no tā brīvs. Un ja kāds arī spēja kaut ko mainīt visā tajā, tad tas nav cilvēks pats, lai cik tas pirmajā brīdī izklausītos savādi. Ne mēs paši spējam tajā kaut ko mainīt. Paša atpestīšana nav iespējama. Manī pašā nav pestīšanas mehānisma. Manī pašā nav pestīšanas resursi. Tas vienmēr ir ārējs. Tā ir beznosacījuma mīlestības pieredze, kas ienāk manī, caur kuru Dievs to apliecinot un sniedzot cilvēkam maina, pārvērš cilvēku sirdi. Pieņemoša, akceptējoša mīlestība, kuru es kādā brīdī sastopu, apzinos, piedzīvoju, tā ienāk un izmaina manu dzīvi. Un tikai tad, lēnām un pamazām, es sāku apzināties, ka drīkstu taču uzticēties un paļauties uz Dievu. Saprotu, ka man nav izmisīgi jācenšas pašam nokontrolēt savu dzīvi, ka man nav jānovāc, jānolād, jāvaino visi, kuri traucē, piepildīties kādām manām ambīcijām, lai par kādu tēmu tās būtu. Un nav nejauši, un ir ļoti zīmīgi, ka tieši tajā brīdī, kad cilvēks ir gatavs un spējīgs ieraudzīt Dievā šo tīro mīlestību, tajā brīdī, kad cilvēks piepeši saprot, ka debesīs Dievā ļaunuma nav, tajā brīdī, Atklāsmes grāmatā aprakstītā balss arī pasludina pestīšanu. Ir atnākusi pestīšana, mūsu Dieva spēks un valstība un viņa Kristus vara, jo ir nomests mūsu brāļu apsūdzētājs. Pestīšana ir īstenojusies. Bet kas ir šī pestīšana jeb glābšana? Tas notiek tad, kad cilvēks saprot, piedzīvo Dieva patieso būtību.
bez tumsas, bez ļaunuma, bez vardarbības, bez apsūdzībām. Tās visas ir Sātana velna kvalitātes. Viņš apsūdz. Un tas ļoti interesantais grieķu vārds kategorein. Kategorijas. Sašķirot visus. Sadalīt visus kategorijās. Pareizie, nepareizie, šķīstie, nešķīstie, labie, sliktie, savējie, svešie. Kad viss ir sadalīts kategorijās, nu tad varam ķerties klāt, lai vienu satalgotu, bet citus sodītu. Nē, tāds nav Dievs. Bet varētu teikt, bet paga, vai tad mēs nelasām, ka tieši to arī Erceņģelis Mihēls dara? Viņš taču karo ar ļaunajiem un beigās arī uzvar. Taču, ja paskatāmies uz jebkuru šīs atklāsmes grāmatas cīņas attēlojumu, jā, svētbildēs, ikonās, gleznās, statujās, tur patiešām vienmēr ir klātesošs zobens, šķēps, kāds caurdurts nešķīstais radījums zem kājām. Bet būsim uzmanīgi. Pašā atklāsmes grāmatā, par kādiem ieročiem tad šeit ir runa? Ar kādiem ieročiem pēdiņās ļaunums tad šeit tiek uzvarēts? Mēs lasām, brāļi uzvarēja to ar jēra asinīm un savas liecības vārdiem, jo viņa neturēja savas dzīvības mīļas un devās pat nāvē. Ne ar zobenu. Ne ar citu iznīcinātām dzīvēm. Ar jēra asinīm, jeb citiem vārdiem sakot, turot acu priekšā Kristus dzīvi, paliekot uzticīgiem Kristum, kurš atdeva pats sevi, kurš nestājās pretī ļaunumam, kurš lika apustulim Pēterim bāst zobenu atpakaļ makstī, kad tas grasījās viņu aizstāvēt pret gūstītājiem, kurš aizlūdza par saviem pārdarītājiem, kurš neatrieba savu nāvi un neapsūdzēja savus draugus, paliekot uzticīgi šim aicinājumam, šādai dzīvei. Ļaunums tika uzvarēts ar šīs liecības vārdiem, burtiski martīriju, kad tiek atdota sava dzīve, sava dzīvība tā vietā, lai iznīcinātu citus cilvēkus un citu cilvēku dzīves. Jā, nav viegli, nav pašsaprotami to visu līdz galam aptvert un saprast. Ne tikai eņģeļu definīcijas, bet arī to, ko tad viņi patiesībā simbolizē. Kā tā var būt? Ka Dievā nav nekāda ļaunuma. Kā tā var būt, ka lielākais spēks un gala uzvara ir patiesā mīlestībā, pazemībā, paļāvībā uz Dievu un nevis ambīcijās, atriebībā un citu nostumšanā malā vai pat iznīcināšanā, vienalga fiziskā vai garīgā. Interesanti, ka pats vārds Mihēls tulkojumā nozīmē, kurš ir kā Dievs? Un tas ir retorisks jautājums. Nav neviena, kas varētu nostāties līdzās Dievam viņa žēlsirdībā un mīlestībā. Kā savulaik Jona, viens no vecās derības personāžiem, negribīgi bija spiests atzīt, ka Dievs ir žēlīgs, un mīlestības pilns, lēnprātīgs un bagāts žēlstībā. Un man liekas, ka secinājums patiesībā ir viens. Lai šo evaņģēliju vēsti piedzīvotu, izprastu, ļautu tai sevi mainīt, brīžiem nepieciešami gadi, varētu pat droši vien sacīt, nepieciešama visa dzīve. Taču ieguvums noteikti ir tā vērts.
Un šo ceļu iet, to es novēlu ne tikai mūsu šodienas iesvētāmajiem, to es novēlu mums visiem kopā. Āmen.